Zinājis, nav ierakstīts, nav parakstījies. Kāpēc kārtis? Uz kārtīm ir uzrakstīti numuri. Kārts apgriež riņķī, katrs izvāk savu numuru. Līdz ar to ir tā, ka nav pēc tam kaut kādas problēmas, kad nostāda mednieks rindā. Un katrs zina savu vietiņu. Un mums vēl ir šeit tāds saraksts, kad pēc medībām nav problēmas ar to, kas kuram jādara. Tātad, ja tu esi izvilcis pirmo numuru, tu esi dīrātājs, ja tu esi izvilcis trešo, tu esi cirtais, vai virtuves palīgs, vai vēl kaut kas. Un tā ir tāda tradīcija, kas ļoti labi strādā. Skaidrs, kamēr jūs tik havajā uzies. Otri tev 12. Es teiktu, tās viss savas. Sākam otrās dzinējmedības. Noteikumi tie paši par drošības tehniku. Nekas nav maidījies, neviens jaudz likums nav izdots. Ierodas pielādējam tikai tad, kad nostājamies uz mastu. Izlādējam tad, kad ir komanda mast, ejam nost. Zvērs ejam skatīties tikai tad, kad ir masts ir beidzies, kad ir komanda. Šaujam tikai pa skaidri redzošu mērķi. Šaujam tikai sektorā, kur mēs zinām, kur nav ne blakas mednieki, ne dzinēji. Dzinēji nāk tuvāk, tad izvērtējam, kur viņi ir. Drošāk šauta droši vien ir uz otru pusi. Thank you.
medībām es atnācu pirmo reizi, kad es biju mazs puiktām līdz, bet tad es jau iepazinu daļu vīrs, jo kas jau šeit ir no sanām dienām, es viņus tā pamanīju, iegaumēju un pēc tad sākās viss skolas laika, universitātes Rīga un tad jau medības tika aizmirsts. Un pēc tam kāds gads septiņus atpakaļ palika garlaicīgi, sāk kaut kā skatīties apkārt, kas notiek. Un es domāju, ka jāpamēģina. Un aizgāju uz mežu, kopā satiku tos pašu vīrus, ko bija redzējis 25 gadus atpakaļ. Un tad es sapratu, ka es esmu ļoti daudz zaudējis. Kad visu to laiku, principā, neko neesmu labi darījis. Makšķerēt esmu. Tas bija viens hobijs, un tagad man ir, ka es sapratu, kas ir medības, to adrenalīnu, to azartu, un tas ir kaut kas fantastisks. Un kombinācija ar to, kad secinājums ir, ka arī redzot, kas citās valstīs nedaudz, kur būts ir, kad mums tā daba ir fantastiska. Un tad labākā vieta, kur dzīvot, un kur medīt, un kur vispār atpūsties. Cik es atceros, ir šaušanas iemaņu pārbaudi ir diezgan cens pasākums. Vismaz ir jāsašauj 40% no uzstādītā. Un tad, principā, tu esi nokārtojis pārbaudi. Ja tā pirmajos divos gados, tad gāja tie mednieki. Ne visi gāja šaut, jo gribēja, domāju, ka tas ir vajadzīgs tikai man. Jā, pagāja divi gadi, kad sapratu, ka tas ir vajadzīgs viņiem pašiem. Jā, un tās šaušanas parasti bija divas gadā. Viena bija tā rudenī pirms zinēju medībām skrējošu mērķi, un otrs bija, var teikt, simboliski. Pavasarī trīs šāvieni pa mērķi, un vairāk tas bija domāts, lai uz gaidas tiek šauts pa mērķi. Piešau ieročiš nevis to izdara pa zvēriem. Jā, un 10 gadus tas tiek darīts, jā, un visi tie rezultāti ir tik fiksēti pa gadiem, jā, un ļoti labi. Var redzēt, kā tās sekundes katram medniekam, kas ir klubā, viņas ir augstākas, viņas ir zemākas. Ja, un šoreiz varbūt tie labie rezultāti nebija tik daudz, ja, bet tur bija vainīgs, tas laiks bija draņķīgs. Ja, bija vējš un lietas, un varbūt traucēja arī, ka bija televīzija. 78. gaļa. No 78. Jā. Gada tu esi šeit kolektīvā? Jā. Nu, saimnieko tagad labāk. Agrāk visi gāja ar gludajām visiem, visi pamatā bija medsargi, vecāki vīri, bet tagad visiem ir vītņestobri, visiem ir kolektīvā stingri skatās arī par selekciju, pašlaik arī mūsu kolektīvs taisās būvēt savu medību māju, un ar visiem arī tehniskajiem līdzekļiem saieta telpu un dīrā tavu kārtīgu un dzesē tavu. Un šogad mūsu kolektīvā liels notikums bija. Mēs iegādājāmies kolektīvu vajadzībām savu māju. Un veca māja, guļbaļķu. Sākumā arī mēs īsti nezinājām, ka guļbaļķu jau bija apsist ar papi, ka noplēsām nost, tikai ieraudzījām, kas īsti ir. Bija sabrukuši tādi pussabrukuši šķūņi. Tos nojaucām. Esam jau... Man liekas, ka 5 vai 6 stalkas organizējuši, un visi ļoti atsaucīgi brauc, gan paši kluba biedri, gan ģimenes locekļi, viņiem kopā visi strādājam, izrakām aku, tā kā ūdens tagad mums arī jau ir, un lēnu garu mēģināsim savest visu kārtībā, tā lai paši varētu apmesties, rīkot kaut kādas pasākumus, aicināt ciemiņus. Un pašiem savs ir savs, jo līdz šim mēs nomājām namiņu. Mūsu vecajā, tagadējā mājā mums ir dzesētava, kuru mēs arī pārvadīsim ar laiku šajieni. Mums tad būs atsevišķi piebūvīta, kur mēs izvietosim šo te dzesētavu, un būs dīrātava un dzesētava, kas ir ļoti būtiska lieta. Ja nav kārtīgas medību mājas, tad man liekas, ka arī nav tā sajūta,
kad tu esi atbraucis un tā, tu nevari dabūt to kopā būšanas sajūtu, jo gribās pēc veiksmīgām medībām pasēdēt pie galda, apēst uzceptās aknas, nu un parunāt, pastāstīt kādu mednieku stāstu, pārspriest notikumus. Nu tā, kurš iesāk šinī mastā šaut solus priekš un stāstu? Nu, iznāca burlens maziņš, jauns, kad 70-80, nu, uzšāva, tad viņš sāk skriet pār pa lauku tur, to kļaviņu. Šāva otrreiz, bet laikam tas bija garam, bet es redzēju, ka jau ir trāpici, un tad vēl Sanders vēl piepalīdzēja. Es redzēju, ka Helmuts vairs negrib šaut pa viņu, tad nu, gāja mežā, tad es izšāvu. Trešām bija atcities. Trāpīs bija, bet labāk, ka nebūtu. Es, nu, Andrus paliku pie priedītēm, es paliku turniti. Man iznāca pretī mežamalā Ariņa govs. Sirds sāk sisties, acis migloties, rokas trīcēt. Pietuvināju mazliet un skatos teļš arī, un tad uzšāvu pa teļu. Teļš tika veiksmīgi nomindīts, un govs aizsūtīja uz ceļu. Es skrienu. Biedrībā mums ir tagad 29 biedri, un tad uz 4 gadiem ievēlu valdi. Un tad ievēlēju valdē, un tad ievēlēju tā kā pa valdes priekšsādātāju, lai gan es kā jauns mednieks, es domāju, nu, tas nav pareizi, bet nu. Ģenerālim veiksmīgi divi šāvieni, viens strāpīts vēl, nezinu, brieža govs nomedīt. Kaut kā tā, tagad pārgrupējamies un tāpat blakas. Liels garš masts. Es ar acību nomedīju divas lapsas. Es vien. Mums bija laps masts ar aigaramiem diviem. Mēs tur bijām pašā galiņā iekšā, baigi smukā vietiņā. Laiks ideāls. Tāda rudenīga silta diena. Prieks. Medību vadītājs vai šī gadījumā valde, principā tie ir nu, juridiski tiesīgi pārstāvēt klubu, biedrību. Kā priekšsādātājs, tad principā tev ir jāorganizē viss ap un par saistītājs ar medību saimniecību. Sākot ar biedriem, infrastruktūru, mūsu klientiem vai sadarbības partneriem, ar ko mums ir noslēgti no medību nomas platības. Tas ir sākot ar valsts mežiem, kur jo no mūsu 4,3 tūkstoši hektāru platībām lielākās platības ir no valsts mežiem, ap 2,5 tūkstošiem un pārējie ir ap vēl 130 dažādiem kadastra numuriem, tad ļoti daudz dažādu līgumu, īsāku vai ilgāku termiņu. Un principā tas ir tāds intensīvs darbs ar zemju īpašniekiem, ar dažiem mazāk, ar dažiem vairāk ir tiek zvanīts, tiek komunicēts par postījumiem. Arī ar valsts mežiem mums ir ļoti laba sadarbība un daram, ko varam, lai novērstos meža postījums un ļoti laba sadarbība. Es uzskatu, ka zemē, Kurzemes valsts meža darbinieki ir tādi vispritīm nākošākie un tādi arī interesi sadarboties. Un valsts meža dienests ļoti, ļoti laba sadarbība un visu laiku ir cieši sadarbība valsts meža dienests. Tā kā, principā, tas ir tā kā otrs darbs, ko nezinātājiem varētu likties, kad tas maz laiku paņem, bet tas paņem ļoti daudz. Bet īpaši, ja ir gribas sakārtot lietas, kā, nu, sākot ar kaut kādiem noteikumiem kluba, tur statūti bija jāmaina, un tas tādam iesācējiem, kas ir medībās, tas ir nu, diezgan sākotnēji laikietilpīgs darbs. Jā, šoreiz, zinē, visi izgāja darbā, visi jūs pārķēri. Kur ir skuikoks? Ir? Ir? Nu, kurš šāva solus priekš stāst? Es? Jā. Es kāds 150 metri šāva. Ir, nu, mednieki arī sadalās, nu, dažādās grupās ir medniekam vieniem patīk gaidz medības, citiem putni, citiem vilki, citiem dzinēja medības, jā, tā kā, nu, es uzskatu, ka tā dzinēja medības ir vairāk tā kā tradīcija.
Tas nav vienkārši, nu, kā medībēsas, nu, tā ir tradīcija. Nu, viņi bijusi jau ļoti sen, jau kā dzinēja medības kā tādas. Un, lielais vairums tomēr tas dzinēja medības, tad visus tos medniekus saliek vienā katlā, tomēr vairums, nu, viņiem patīk tā dzinēja medības. Nu, jā, kopā būšana. Kopā būšana, jā, un nevienmēr jāizšau, nevienmēr jānomedī, bet tā kopā būšana ir savādāk nekā tu aizējos gaidi un nosēdies un jau slikti, jā, bet no tāda mežsaimniecības, tāda kaut kāda, nu, no medību veida, dzinēja medības, protams, zvērs iztrenkā un viņas ir, nu, no savu objektu izdzen ārā, tādā ziņā tas ir slikti, jā, bet tajā pašā laikā, nu, kaut arī mums ar viens tāds masts ir, nu, divi kvartāli blakas dzelzceļam, un mēs tur kāds trīs gadus likām mieru, nedzinām vienu iemeslu dēļ, jo kaimiņi bija apslēguši līgumus riņķi, un mēs nevarējām tur nenostāties īsti, ne arī, nu, medijiem izvilkt ārā, un tagad, kad Latvijas valsts meža pārstāv vieta tajā mežā, ja, tad atklājās, ka tur viņiem bija ļoti laba vieta, kur gulēt, un arī viss kokus graust. Ja, nu, tur ir lielākie postījumi mūsu objektā, tikai tāpēc, ka to objektu lika mierā. Mums ir jaunaudze, un viena no problēmām, ar ko saskarās mednieki un cenšās, lai tas tā nebūtu, tas ir jaunaudzes postījumi no briežveidīgajiem. Un šeit tā uzmetot ātri aci, liekas, ka viss ir kārtībā, priedīts aug, mazas skaists, bet ja mēs tā ieskatāmies kārtīgāk, tad mēs varam pastīties, kāda izskatās stumbriņi. Nu, šeit ir ļoti uzskatām redzams, kā ir sabojāts jaunai priedītai stumbriņš. Ir principā divi veidi postījumi, ko dzīvnieks nodara, tātad vai nu sabojā šo stumbru, vai nokož galotnes ar pumpuriem. Principā šie postījumi lielākoties notiek ziemas periodā, tad, kad barības bāze ir mazāka, un līdz ar to, teiksim, šie postījumi rodās. Kad ir vasaras sezona, un tad dzīvnieki, kā saka, barības bāze atrod arī citur. Valsts meži ir arī izstrādājuši tagad jaunu konceptu, tieši kur notiek pameža retināšana, laikam pareizi saucās, kad atstāja pamežu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka dzīvniekam ir gan patvēruma vieta, gan arī kaut kāda barības bāze. Lai nav tā, ka tu ieej mežā un redzi pāris kilometrus cauri mežam, ja, ka, nu, ir tā kā, kad nav neviena krūmiņa vai maza kociņa. Principā viņš augs, bet nu, tas nebūs kvalitatīvs koks, viņš nebūs lietas koks. No viņa nevarēs tad dabūt kvalitatīvu kokmateriālu. Nu, tātad, lai šie postījumi būtu mazāki, tad tiek, kā jau es minēju, apstrādāts ar repilentu kociņš. Repilents ir tas baltais. Jā, tas ir, to dara valsts meži. Vai, nu, attiecīgi, ka meža īpašnieks, un tad apstrādājot šādā te veidā, dzīvniekam šis te repilents nepatīk, un tad viņš arī to postījumu dara mazāk. Viņš ir tāds smilšēns, kas laikam nepatīk tam dzīvniekam, ka viņam čerkst starp zobiem. Nu, mums arī nepatīk. Mums arī nepatīk, jā. Tagad mēs ejam vecā Barotavu. Ejam uz veco Barotavu, tādas būvēja senākos laikos. Šī ir būvēta, ka es šī kolektīvā vēl nemaz nemedīju. Nu, te vēl var redzēt, tepat ir vēl vecais siens augšā, kur salikts un nedaudz te iekšā. Šāda te tipa redaļotas Barotavas, tad no augšas sienu ieliek šeit. Un attiecīgi dzīvniekam atnākot pa šīm te starpiņām dzīvnieks varēja tikt pie barības. Saistībā ar Āfrikas cūku mēri, pat noteikts ar likumdošanu, kad nedrīkst barot, kur pagadās, nedrīkst barot uz zemes. Un tas ievieš, protams, savus kaut kādus
savas kaut kādas izmaiņas visā tajā lietā. Nu, protams, ir arī paliku, kā jau laiks iet uz priekšu, ir tagad modernas barotavas ar taimeriem, kur attiecīgā laikā vienkārši tiek padots kaut kāds varības daudzums. Nu, tagad mēs esam atbraukuši pie citāda veida barotavas. Šīs te tipa barotavas izmanto mūsdienās, varētu tā teikt. Tātad šeit ber iekšā graudus un apakšā ir neliela sprauga, pa kuru viņi lēnām birst ārā. Un tad dzīvnieks viņus nedaudz, kad noēd, tad grauda atkal pabirst drusciņ ārā. Meža dzīvniekus nevajag barot, viņus vajag tikai drusciņ piebarot un piepalīdzēt viņiem ziemas laikā, tātad, kad viņiem ir maz minerālvielas. Un tepat blakus arī var redzēt sāls stabs, par ko jau es teicu, kad ir novieto sāli. Sāls ir speciāli paredzēts meža dzīvniekiem, un sāli liek visu cauru gadu, jo šīs te minerālvielas viņiem ir nepieciešams visu laiku. Nu, un tad te mēs varam redzēt, kad, teiksim, tagad līst lietus, viņš lēnām kūst, viss šis te staps ir sāļš, viņš ir pievilcies ar šo te sāli, un dzīvnieks atnākot, viņš laiza pašu stabu, nevis grauž šo te sāles kluci. Ir vēl tāda, varētu teikt, viņu nosaukt par tradīciju vai pienākumu, katru gadu katram medniekam tiek iedots uzdevums, un tas ir vai nu esošo tornīšu remonts, vārnu kāju izveidošana vai jaunu tornīšu būvēšana. Šī te pienākuma pildīšana ir ikvienam kluba biedram, un tiek sadalīts, kas kurā vietā būvēs, atzīmētas vietas, izdalīta karte ar iezīmētu punktu, kurā vietā tas būs, un saskaņots ar medību vadību. Nu, viennozīmīgi, gaļa ir svarīga lieta, bet tas ir medības kā process, tas ir viena no procesa sastāvdaļām. Viņi ir būtiski, bet nu, nav pats svarīgākā, protams, un tās selektīvo medību tradīcijas jau ir pirms manīm sākts un cenšamies ievērot. Mēs esam arī uzlikuši uz papīra kārtības noteikumus, nu, tā kā ir medību likums, ir viss, kas ir saistības likumdošanā, to mēs, protams, ka ievērojam, un tad mums ir savs iekšējo kārtību noteikumu klubam. Ot, kas ir iekšējo kārtību noteikumā? Sots ir pa kaut ko? Ir sots, jā, protams, jā. Par nepakļaušanos medību vadītājiem. Tātad, jā, šodien izlēmjam stīnes nemedīt, lai gan varbūt ir atļauts. Jā. Bet kādam varbūt gadās, varbūt kļūdas pēc, bet nu, tad ir sots. Jā. Principā nepakļaušanās medību vadītājiem ir sodām. Labi. Nu, lielākais sots ir 50 eiro un 3 eiro, ne, 50 eiro un 3 reizes pat dzinēju. Lai gan nē, lielākais sots noteikti ir, var atskaitīt no kluba, var pabrīdināt, ja konsekventi neklausa vai nedara tā kā vajag, vai tieksim, pārkāp kaut kāds likums, vai varbūt vispār pieņemtos, un tad var arī lemt biedrību par biedru atskaitīšanu, bet tādi mazie sodiņi, jā, nu, 50 eiro, 30 dzinētas, tā kā jau var arī esotīt mājās, un tajā dienā varbūt kaut kas nav kārtībā to mednieku.